tāpat kā Vikīlīks. Šie mums pie lāča akadēmijas un tā tālāk un visur. Bet nu kā viņi nograuz to internets? Tāpēc mēs jātais savus vītus. Tāpēc jābūt, tāpēc kā kādreiz latviešu vienrībās bija tā. Tiešā informācijas pārāk. Es jādās savus tīkls, lai mēs nebūtu atbrīd tikai nekādā, protams. Tieši tā. Vēl kādi jautājumi? Vildīgs paldies, Kaspar, jums, ka jūs aplēmojāt un apgarojāt mūs ar savu stāstījumu. Es sanācu, ka mēs netreiz kautis, ka tēmi ir plaši, ka ļoti. Liels paldies jums. Tas bija vienkārši fantastiski. Paldies, ka aizmēģināt. Paldies, ka aizmēģināt. Satīt, ka visi rekzītēs.